Sveiks patērētāji! Šodien apskatīsim beidzot Huawei Watch 2 un Samsung Gear S3 plecu pret plecu. Salīdzināsim tās galvenās īpašības, kas mums kā patērētājiem ir svarīgas, uzliksim viņus tabuliņā vienu pret vienu un savilksim gala rezumē. Un starp citu, video, kuros iepriekš apskatīju abus šos vietpulksteņus, var noskatīties nospiežot šeit. Nu ko, sāksim ar šī pusē Huawei Watch 2, otrā pusē būs Samsung Gear S3 Frontier. Tā, Huawei atā, Samsung atā, ātrums manuālais Excels un sāksim ar pašu pirmo galveno aspektu, kas mūs interesē, un tā ir cena. Huaweiam, kā jau es teicu, tā ir aptuveni 240 eiro. Un Samsungs nāk pa aptuveni 250 Eiropas naudiņām. Tā, nākamais aspekts, kur mēs salīdzināsim, ir baterijas darbības laiks, kas mums ir ļoti svarīgs. Huaweiam, kā jau es iepriekš minēju, tā ir aptuveni 1,5 dienas, un Samsungam aptuveni 2,5 dienas. Un šī rādītājā Samsungs uzvar. Ejam tālāk. Nākamais man personīgi ļoti svarīgais punkts ir ūdens izturība. Huaweiam, kā es minēju, var peldēt un var pat taisīt nosacītās ņurkošanas, tur bombeču kā lekt un tā. Samsungam tikai duša, kas, manuprāt, ir galīgi tūtā. Tā, un, protams, ka šeit uzvar Huawei šajā rādītājā. Nākamais būs lietošanas ērtums, jeb respektīvi tas, cik viegli ir navigēt pa vietpulksteni un darīt visādas lietas. Huaweiam tas bija, tā, jā, varēja ar pirkstu braukt atpakaļ, bet tā raustīšana, kratīšana rokas bija neērta. Samsungam savukārt ļoti intuitīvi. Viss skaidrs saprotams, ar podziņām ātri var saprast, kur ir jāpārvietojās. Tā. Ejam tālāk, kā nākamais punkts ir features, jeb tas, cik daudz spēj mūsu konkrētais vietpulkstenis. Un Huawei's varēja diezgan daudz. Samsungs, tā. Kā jau teicu, maz native aplikāciju. Kā pirms pēdējo, izcelsim kvalitāti, respektīvi to, cik labi katra ierīce ir uztaisīta. Huawei's bija ok, nebija slikts, nebija arī inženierijas brīnums. Samsung savukārt, lai arī nav inženierijas brīnums, tomēr bija pietiekami masīvs, sajūtams un izturīgs pret dažādiem triecieniem, skrāpējumiem un vispārējo. Un tā pēdējais ir displejs. Te ir katram sava preference. Huaweiam tas bija mazs, bet ar lielu vai klasē lielāko PPI, jeb pikseli pret colu indeksu. Samsungam tas bija liels, bet ar principā starp konkurentiem mazāko PPI. Tā ka, skatieties paši, kuram kas vairāk tīk. Ko, un tagad drumroll. Un goda nopelnīta uzvara. Un kā Allaž, ja tev patika šis video, spied apakšā patīk, pieraksties kanālam, nospied uz zvaniņa, lai nepalaistu garām jaunumus par nākamajiem video, kuri tiks augšu pielādēti. Uz tikšanos! Atā!